ministrijas kabineta noteikumi konkrētie paredz par emisijas par startiem attiecīgās sacensībās, attiecīgi mērogas sacensībās, tad jau arī tur nevajadzētu būt jautājumiem. Un, ja ir nopelnījis tās prēmijas, tad vai tas sporta veids ir pazīstamāks vai mazāk pazīstams, tas jau ir sekundāri. Prēmija ir nopelnīta un pēc būtības tas, ko, tas kāds spēles noteikumi ir bijuši izstrādāt, nu, tāda ir jāievēro. Cits jautājums, domāju, ir skatīties vispār par to, kāpēc tiek prēmijas piešķirts. Man šķiet, ka tas kaut kur pazūd. Mēs daudz runājam, kam vajadzētu piešķirt vispār, kāpēc vajadzētu piešķirt, bet šķiet, ka šie jautājumi ir lieki, jo ja mēs saprastu vispār jēgu, kāpēc šīs prēmijas tiek piešķirts un izejot tā caurā ar šiem ministrijas kabineta noteikumiem, šķiet, ka 26, tad īstais to pamatojumu tur neredz. Nu, kas arī varbūt ir loģiski, ka noteikumos šī pamatojuma tur nav, bet Bet, nu, kas tieši ir tas iemesls, kādēļ mēs prēmējam sportistus, vai tas ir par, un es nesaku, ka tas ir nepareizi, ka mēs to darām, bet kādēļ ir šāda stratēģija izvēlēt, vai tas ir tādēļ, ka mēs vēlamies pateikt paldies par valsts vārdu nešanu, vai mēs vēlamies pateikt paldies par ieguldīto darbu, kas varbūt kaut kādā brīdī arī mums ir nozīmīgi, lai sportisti dar pēc labākās, ne tikai pēc labākās sirdsapziņas, bet izspiežot šo 110% stādījā dodot arī motivāciju. Attiecīgi vairāk cilvēkiem iesaistīties sportā sekot tam līdz, un tur mēs pie kaut kā nonākam, bet man īsti šobrīd nav skaidrs, un es domāju, ka varbūt pieņemot šo likumu bija šie pamatnostādījumi, bet no atkal pasaule ir ļoti mainījusies, un varbūt tas arī būtu kaut kādā brīdī jāpārskata, jo kādēļ mēs piešķiram prēmijas atkal, es nesaku, ka tas ir nepareizi, ka mēs to darām, bet droši vien, ka tas ir pirmais jautājums, uz ko ir jāatbild, un tad arī uz tiem pārējiem jautājumiem, kam pienākās, kam nepienāks, tas jau pats par sevi saliktos. Jā, un tas pamatlikums šķiet bija pirms 20 gadiem pieņemts, un tad nu, nebija tik plašs tas sporta spektrs. Šobrīd arī Latvijā ir 95 sacītās sporta federācijas, jā, un Visas šīs 95 plus vēl atceramies, ka bez zem daudzām federācijām ir ļoti daudz sporta veidi, tā kā virs 100 šie sporta veidi ir. Un, ja mēs veļamies kā tāda bumba, tad valsts budžets vienkārši vairs nespēja uzturēt to savu uzstādījumu, dot prēmijas. Nu, bet varbūt tad ir laiks pārskatīt. Un, kā tu saki, ir šī nauda ir tik, cik ir. Federācijas skaits ir izaudzis, bet nu, te atkal nu, mēs varētu, protams, pacelt kaut kādas kritērijas, bet atkal mēs atgriežamies pie tā paša jautājuma. Es domāju, ka pirmkārt, pirms mēs cējam kaut kādas kritērijas, kādēļ mēs šīs prēmijas piešķiram vispār. Un es domāju, ka, ja mēs paskatām, ka sportisti ir īpašā kategorijā un sports tiem piešķiram par darbu prēmijas, tad jautājums, kāpēc Renānam Kauperam un Prāta Vēderē netiek piešķirts prēmijas par lielu koncertu turnēju ārpus Latvijas vai kaut vai Latvijā, kāpēc Mārtiņam Sirmijam ar savu pavāru grāmatu iekļūstot top 10, top 5 lasītākajās grāmatās arī netiek piešķirt prēmiju. Un es domāju, ka nu, šie jautājumi jau vispirms būtu jāsaprot un atkal mēs nonāktu pie tā, ka es loģiski varētu būt pēc tam posmiem salikt arī šo sistēmu, kas varētu pabarot visus tos, kas kvalificējās un būtu jādomā par to, kādu apdalīt, kuru neapdalīt un kurš tad ir vairāk nopelnījis, nekā cits kāds ir nopelnījis. Tev ir skaidrs, varbūt tie kriteriji, kāpēc varbūt pasaules čempionāts spinningošanā no laivas atbilst, bet, pieņemsim, pasaules čempions IBF versijā boksā neatbilst vai Grand Slam čempions French Open? Nu jā, tas droši vien jā, no juridiskā viedokļa ir skaidrs kādēļ tā, jo netiek startēt zem atzītas federācijas, arī šie konkrētie sporta veidi, ne konkrēti sporta veidi, bet konkrēti sporta notikumi, kuros izcīnot uzvaras, tas pasaules čempionāts, Eiropas čempionāts, olimpiskās spēles, šķiet, ka tur bija vēl armīnieku spēles un kaut kas vēl, tad neierakstās profesionālajā boksā vai, piemēram, profesionālajā tenisā, un kas arī droši vien kaut kādā mērā parāda, ka tas sporta lauks ir mainījies, par šiem 20 gadiem ir arī kļūst citādāks. Un, ja, piemēram, nu, Mairs kļūp par IBF čempionu arī šajā gadā, tātad par pasaules čempionu boksā, šoreiz par prēmiju nekādu sarunu nebija, toreiz jā, tā tika piešķirta ārpus kārtas, es pat neatceros to pamatojumu, šķiet tas bija par valsts vārda nešanu pasaulē, bet es precīzi neatceros. Mārķis toreiz arī noziedoja to naudu, bet nu, atkal jā, tad vienreiz tu kļūsi, tev piešķir pēc īpašiem nosacījumiem, pēc īpašiem noteikumiem, nu, tagad nākamajā reizē kļūsi, tev vairs nepiešķir. Šeit, ja Ļona uzvarētu kādā no Grand Slam turnīriem, arī jautājums būtu, vai viņai tiktu kaut kas piešķirts. Un te mēs atgriežamies atkal pie tā paša, tad kas ir tas pamatu uzdevums šai prēmijai, par ko šos cilvēkus apbalvot. Ja mēs savalkam to kopā, piemēram, ar privāto biznesu, nu, tad kāds privātajā biznesā tu izpildi vai savus KPI, nu, saucamos mērķus sasniedz,
par to, tad tev attiecīgi jau laicīgi piešķir prēmiju, nu, teiksim, sportā, ja mums ir tas uzdevums augsts sasniegums sportā, ko valsts finansē, piemēram, sasniegt medaļas, tad tas varētu būt tas mērķis, kur sasniedzot arī šī prēmija, kas arī kas būtu godīgi, kas būtu pamatojami. Ja tas ir, teiksim, kāds liels, atkal vēl kaut paralēls ar biznesu, kāds liels projekts, kas ir izpildīts par to papildus piemaksājot tādā prēmijas formā, tad tas varētu būt tas lielais sasniegums kaut kāds, kas ir izcīnīts, bet kaut kāds jau droši vien tas juridiskais formāts ir tam visam jāatrod. Man šobrīd ir atrasts pirms 20 gadiem tāds, kāds tas ir. Es domāju, ka nevajag ieciklēties uz to, kas pirms 20 gadiem ir radīts. Pasaule mainās, viss notiekošais mainās, sports mainās un droši vien kaut kādā brīdī tas nevajag kautrēties, es domāju, pārskatīt to, kas ir iestrādāts labi sen. Pirms 20 gadiem mums vēl nebija iPhone, mums dators nebija katrā mājā, un mēs nevarējām šādi caur Zoom sazvanīties. Tādēļ šeit, ka tas tikai pilnīgi normāli, ka kaut kādām lietām ir jāiet līdz laikam. Bet atkal, nevis iet līdz laikam tikai tādēļ, lai kaut ko pamainītu, bet ir atkal jāsāk no sākuma, ir jāuzdod pamati jautājums, kādēļ mēs to daram, un tad, kad mums ir atbild, kādēļ mēs to daram, tad mēs arī varam pārējās lietas šajā visā lentītā salikt ļoti veiksmīgi. Ko mēs zaudātu, ja mēs atceltu prēmijas? Droši vien neko. Un ko mēs zaudētu? Nu, neko nezaudētu. Sportists tāpat sportot, tas ir sportista izvēlētais dzīves gājums, un tā ir viņa ikdiena. Viņiem no rīta pieceļoties pirmā doma ir nevis tā, kā atbildēt ēpastus vai veikt telefonu zvans. Viņiem pirmā doma ir, kā doties uz treniņu. Un, kā jūs minēju, labs sportists pašmotivējas, labam sportistam primārā motivācija ir sportiskais sniegums, nevis naudas prēmija iespējamā, kas tur ir. Nu, es domāju, ka varbūt kaut kādos mazākos sporta veidos, kur atkal, kur mums jārunā, kur šobrīd tiek balstīta uz valsts finansēm, un kur tiek maksāt šīs stipendijas ik mēneši, vai ar kur valsts vienkārši maksā algas šiem sportistiem, un šīs algas nav super lielas, un kur ir, teiksim tā, lielāka iespēja izcīnīt uzvaru, nu, attiecīgi ar, varbūt, kaut kādā mērā zamāku pasaules konkurenci, tad šīs olimpiskās prēmijas atkal no otras puses var nozīmēt kaut kāda cikla tādu veiksmīgu noslēgumu šiem sportiem. Nu, piemēram, nopirkt automašīnu, nopirkt māju vai vēl kaut ko, un pēc tam pāriet tajā nākamajā dzīves posmā. Varbūt tas samazinātu sportotāju gribētu skaitu kaut kādos no šiem sporta veidiem. Bet, nu, grūti pateikt. Varbūt.